Čau, šeit ir Artūrs, un tā kā gads ļoti strauji tuvojas beigām, arī mani mikro konkursi gandrīz katru dienu, kas notiek, arī strauji tuvojas beigām, un ir pienācis kādai beidzot ļoti lielai un kārtīgai izlozei ar 100 balvām. Tieši tā, tātad mums maksimālais balvu limits šajā reizē ir 100 balvas. Balva ir šis te CD, kas saucās Džafa vairs nav modē numur 6, 6. Izlase, tie, kas zina, ko nozīmē šīs izlases, un ja tev vēl nav šī izlase, tad tev obligāti jāpiedalās, tie, kas vēl nezin, piedalieties, un jūs, ja laimēsiet, es domāju, noteikti nebūsiet vīlušies šajā, es teiktu, konceptuālajā izlasē, pirmkārt, ļoti kvalitīva apdruka, mēs redzam, ups, no ārpuses, kā tas izskatās, un šeit ir arī iekšā pats disks, tātad tā ir mūzikas izlase, es gan īpaši neteikšu priekšā, kas šeit kādas dziesmas šeit ir iekšā, bet es domāju, ka normālai jaungada balītei ar vienu šādu izlasi nu, varētu pietikt uz kādu laiciņu arī, ja vairākas reizes griežu zviņķi. Un tas, kas ir jādara, tā tad atkal šeit kreisajā pusē lejā, ne, ja sanāk labajā pusē lejā ir šī tas zaļā voga, kur ir jāspiež, lai piedalītos attiecīgi ietvītojot ziņu. Un darīsim mēs tā, mums ir 100 šādi te diski. Un tas, ko es darīšu, ir maksimālais disku skaits, ko es izlozēšu, ir 100 gabali. Atkarībā no tā, cik daudz cilvēku pieteiksies. Uz katriem 10 cilvēkiem viens disks. Tātad, ja pieteiksies 100 cilvēku, es izlozēšu 10 disks. Ja pieteiksies 500 cilvēku, tie būs 50 diski. Ja 999, tad 99, nu, ja pieņemsim 100 diski. Nu, ja pieteiksies vairāk kā 1000, tad paliek 100, diemžēl vairāk kā nav. Tie ir pēdējie 100 diski, kas man ir palikuši, tā ka atceries vēlreiz, kreisajā pusē, ne, labajā pusē sanāk spied zaļo pogu, ietvīto un piedalīs izlozēm vēl veiksmi.